mesela sama online. Ja, på kommer känna runa sin val. Par en app foto. Par en app foto. Laba diena visiem. Aleksandra Mužnieka podcasts. Pirmā sezona, pirmā epizode. Es esmu ciemos pie neviena cita kā Valdis Skudrs. Labākais drona pilots Latvijā. Esmu to teicis neskaitāmas reizes un teikšu vēl. Čau, Valdi. Čau, čau. Kā tev iet šodien? Ļoti labi gaidīju tevi. Cītīgi ar savu bērnu. Visu rītu gatavoju viņu, ka brauks Aleks ciemos. Būs jāuzvedās klusu. Bet kā redzi, īsti nesanāca. Nu, viss kārtībā mēs atrisinājām. Viss ir forši un jā, esam fotogrāfi. Fotogrāfējam, tas ir mūsu dzīvesveids, darbs, kādam varbūt tās vienkārši labu laiku pavadīšanas veids. Kā ir ar tevi? Kas priekš tevis ir fotogrāfēšana? Nu, sākumā tas bija hobijs, kā jau vairākumam. Tad tas pārauga par tādu papildu ienākumu avotu. Tagad tas ir pamatdarbs un hobijs vienā. Manē, forši. Un tas Labs. Ir veids, nu, varbūt, kas pamudina arī kaut kur paiet tālāk, paceļot, pabraukt un visam slēpjas apakšā kamera. Nu, dēļ tās jau mēs tur visu kaut kur lienam un braucam un daram. Tā kā viennozīmīgi dzīvesveids, tā kā teica. Jā. Īstenībā es tagad braucot uz šajien domāju par to, ka cik mēs ar tev esam pazīstami kaut kādi 2-3 gadi? Kopš tās Instatrip vasaras. Kas bija? Man liekas, ka tas bija 2 gadi apakaļ. 2 puses varbūt tās. Tā bija vasara. Ja jā, tagad ir vasara, jā. Tad man liekas 3 gadi. Es nezinu, varbūt es tev esmu prasījis, vai es tev neesmu prasījis, kā vispār, kāpēc tu sāki fotografēt? Kāds ir tavs fotografijas ceļš? Kāpēc sāku, es pat īsti neatceros. Vienkārši, laikam, daudz jau tie hobiji bija. Nu, arī ekstrēmā sporta visādi, bet foto palika viss ilgāk, jo to var darīt cauru sezonu. Nu, tie sākuma ieguldījumi nav tik lieli ne fiziski, ne finansiāli. Tad pirmā kamera 100 eiro vai 100 lati. Mm. Nu, iepatikās, likās, ka sanāca kaut kādi uzmundrinājumi. Un tad jau Pamazām izaugu. Jo manā gadījumā bija tā, ka es arī tā kā nodarbojos ar ekstrēmos lidošanu un kaut kā tas tajā visā kultūrā šīs te mediju lietas, jā, filmēšana, fotografēšana, tas ir tāds veids, kā parādīt plašākai publikai sevi un tamdēļ arī es savā laikā paņēmu rokās kameru, protams, ka sākumā tas bija tiešām tāds, nu, būtībā vienkārši ar džekiem braucam kaut kur un safučējam, ko mēs tur daram, ja uzstām slidām, lēkājam pa kantēm, pa margām, ja. Un tad pamazām tu tā kā, tu fočē, tu lietas tās bildes tur onlainā, tev tā kā pamana, un tad tev sāk prasīt kaut kādas lietas, tur pafučēt nost no tā sporta. Un tad tas kaut kā tā pa akmentiņam, pa tādam ķieģelītiem liekās, un tu vienā brīdī saproti, tas arī ar to kaut ko var nopelnīt jā. Un nu, apvienot patīkamo ar lietderīgo. Bet tev tas vismaz sākās tā, nu, kaut kāda apakšmērķa, jo es sākumā bildēju puķītes, sunīšas, nu, visu pilnīgi visu, ko redzēju, to bildēju. Un tikai tad lēnām varbūt to kaut kādu virzienu. Ar laiku tikai sāks saskatīt, tev jau startā bija kaut kāds. Nu bija, jā, protams, tā vīzijas gan nebija un nemaz nezinās, kuriem tas viss aizvedīs, jā. Fočēja savam priekam, protams, un, nu jā, te mēs esam, te mēs sēžam, runājam un ir... Nebez fotos nebūtu atbraucis. Tas gan, jā, tas gan. Valdi, liela tavas, teiksim, profesionālās darbības... puse ir saistīta ar bezpilotu lidaparātiem. Mm-hmm. Kā tie ienāca tavā dzīvē? Baigi gribējās, baigi patika, un tad sieva nopirka un uzdāvināja. Labs! Jo es pats nevarēju Paldies saņemties. Paldies sievai! Viennozīmīgi. Pats nevarēju saņemties, jo tā bija diezgan liela investīcija. Nu tā, ka tev tas nenāk atpakaļ vienkārši. Un tad jā, sievas palīdzību. Pirmais, tad jau otrais.
Tagad jau diezgan pastāvīgs tūlis somā, Jā. bez kura jau vairs nekur, un kurš arī diezgan pieprasīts ir. Īstenībā tagad baigi sāk noplakt tādi jaunuzlecošie piloti, kas radās vienkārši viens pēc otra. Tie noplok un tagad paliek tādi stabilie īstenībā, pie kuriem griežās un kuriem prasa. Jo arī tas drona trends pāriet, vismaz manā skatījumā. Tu pats pārdod dronu tagad. Es pārdomāju, No. jā. Bet tā kā tu saki, jā, tā ir tā kā ļoti neatņemama sastāvdaļa nu, no tavas tādas profesionālās darbības. Un bez drona es, nu, es piemēram, netaisos palikt. Jā. Jā. Protams, laiks iet uz priekšu un kaut kas ir jāpamēģina. Tas arī ir tas iemesls, nu, jāiet tālāk. Kā ir, teiksim, kā tu skaties uz vispār drona pilotēšanu Latvijā, jo līdz ar šo te milzīgo popularitāti ir arī daudz visādi jautājumi, daudz visādas regulas un nu, būtībā tu esi ļoti piesiets likumam. Ja? Kā ir ar tevi? Esi saskāries ar kaut kādām problēmām lidojot vai, nezinu, seko līdz kaut kādām aktualitātēm, kā ir ar tevi, jo, cik es saprotu, tu lido diezgan bieži, nu, regulāri varētu teikt. Jā, nu tas viss tā diezgan mainās un apdeitojas visu laiku kaut kādi ierobežojumi un likumdošana. Bet kaut kā nu, tā diezgan piesardzīgi pieejot pie tā visa un nepārspīlējot un domājot ar prātu, nu tu tā īpaši baigi pārkāpt arī neko nevari, ja tu pieturies pie pamata principiem, kas ir nelidot virs daudz cilvēkiem, publiskās vietās, attālumi, augstumi. Nu, ja tu to ievēro, nu, tad vienīgais, ko tu vari pārkāpt, ir lidot vietā, varbūt, kur tev vajag atļauju. Un tas arī viss. Nu, tas, ka tu nevari lidot virs maratona, tas tev ir jāsaprot vienkārši. Tev nevajag, tas ir common sense vienkārši tādā jebkurā izpratnē par jebko, ko tu dari. Nu jā, tur ir jāsaprot un teiksim tā, jāfiltrē Nu, savas tieši tā, darbības. nu, nevar nelidot virs prezidenta pils, jo tas ir strateģisks objekts. Tas viss nāk tā kā jau tādā pamatā. Nu, visi tie objekti, kas papildinās, kad nu, tagad Vecrīgā nevar lidot bez atļaujas. Nu jā, tas ir tagad tā diezgan ierobežoti. Bet nu, visticamāk, ja man vajadzētu, nu, es ātri uzšautu, pagrieztos zaplu un šautu lejā. Jā, jo es tagad arī, teiksim, sekojot līdzi nu, ziņu portāliem, tieši soctīklos, šiem te kanāliem, kas nodarbojas ar šo te informācijas nodošanu tieši par pilotēšanu, es pamanīju to, ka kaut kas ir sakustējies un šī te aviācijas aģentūra, viņa nu, ir sākus sakārtot šo te. Es nezinu, kāda ir struktūra, ja? Par to, kad šīs te atļaujas mēs varēsim dabūt, ja mums būs nepieciešams salīdzinoši vienkāršā forma, jo iepriekš tas bija ļoti sarežģīts process un nu, acīm redzot, ja, tas pieprasījums un teiksim, atgadījumi dažādi ir veicinājuši to, ka viņi sākuši domāt, jo savā laikā arī, nu, es saskāros ar problēmu, jā. Daudz to zinu, daudz to nezinu, bet iesaistoties vienā tādā mākslas projektā, kas tika organizēts ar Latvijas Mūzikas akadēmijas starpniecību, man noķēra policija lidojuma pie TV Torņa Zaķisalā. Starp citu, jaunajās kartēs vēl joprojām šis punkts nav norādīts kā sarkanais punkts, virs kura nevar lidot, kas ir ļoti īpatnēji, jo viņi šajos soctīklos ir jau vairākas reizes it kā likuši informāciju ar apdeitotajām kartēm Rīgā, kur tā kā ir parādījušies vairāk jaunu objektu, bet šis te TV Turns Zaķisalā vēl joprojām nav iekļauts tajā sarkanajā zonā, un tas liekas, kāpēc? Ja, nezinu, nu, varbūt man viņam jāizrakt, jā, pasaka, jau Jā, bet klausies tavs Džek. gadījums bija bijis savādāks, tāpēc, ka tīri no malas policija visdrīzāk pie tevis nenāktu, ja tev nebūtu sūdzība pret tevi. Nu, viņiem vienkārši jāreaģē. Ja kāds izsauc policiju arī, ja es pagalmā savā lidošu, kur drīkst, nu, viņiem ir jāreaģē.
Vienīgais, kas man baigi tā liekas jocīgi pie tā TV torņa, nu viņš ir fucking augsts. Un visi, kas tur ir jaunieši, lido tādi jaunie, viņi lido virs viņa, kas ir nu, divreiz neatļautā augstuma. Nu, un ieliekot tādu bildi, ja kurš saprot, cik tas augsts ir, jo cik augsts ir tornis, tu to var izmērīt. Un nu, tas tā liekas jocīgi, ka nu, tik lai pārkāp to augstuma robežu pilsētā. Bet, nu labi, tā ir viņa sirdsapziņa. Mēs tur neapspriedīsim šos te ekstrēmistus. Bet, nu, izskatās, ka manā gadījumā viss beidzās laimīgi. Es tiku attaisnots. Jā, jā. Jo, jā, nu, es lasīju vienkārši tur to statistiku pagājušo gadu, un tad tur bija konkrēti cipari norādīt, cik tad daudz tie gadījumi ir bijuši, cik tur tās tie protokoli ir izrakstīti, cik sodi izmaksāt. Un tad tu tā skaties, un tur, piemēram, pagājušo gadu ir kaut kur, nezinu, 36 gadījumu. Un savradā, nu jā, viens no tiem es aizdrošu vien. Jā, jā, jā. Un tad tur bija arī aprakstīt, ka daudzi gadījumi, nu, ir tiešām tā kā neapzināti un ne tīšu prāt lidots ir. Un tad es, nu, tajā gadījumā tik sniegts, nu, konkrēts paskaidrojums, kāpēc tad tas lidojums tur tika veikts. Un... Forši, kad viss ir sanācis ļoti jauki. Pēdējo reizi, kad es skatījos, bija kaut kāda 10 administratīvās lietas par lidošanu, un visas viņas bija pamatoti pret nepārdomātu lidošanu. Tā, ka nu, tas nenotiktu, ja cilvēks domātu, ko viņš dara. Pat pasūtītāji izpildīts uzdevums virs... bruņoto spēku ostas, nu, it kā tev ir pasūtījums un ar kaut ko tu esi saskaņojis, bet nelīdz galam, un, nu, par to viena lidot virs maratona, finiša pie brīvības pieminekļu otra, virs aizsardzības ministrijas trešā, nu, tās ir tāds diezgan klāji pārkārtas pašas, protams, lietas, ko varbūt, nu, piedomājot, varētu nemaz nedarīt. Jā, ir jādomā, ko dar, un tad jau viss būs forši. Runājot par atgadījumiem, par kuriozām situācijām. Varbūt tev ir kāds stāsts saistībā ar fotogrāfiju, kas ir, ko ir vērts, teiksim, izstāstīt. Pats es pat tā neatceros. Noteikti atcerēšos pēc sarunas. Tā uz sitienu. Es jau tāds mierīgs fotogrāfs un lidotājs. Apdomīgs viss domā līdz un... Un nekas neatgadās. Vienīgi ar tiem droniem bija, kad viņi vēl nebija tik populāri, tad nu, palidot publiski bija kā uzstāties kaut kādā priekšnesumā, jo visi tev aplīpa apkārt, skatās ekrānā un prasa. Un ah, jā, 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 jā. Tā... jā, jā. Es salīdzinoši vēlāk sāku to visu nodarbos, kad jau tas bums jau bija tādā, nu, pīķī. Un tāpat, nu, tā katru reizi jau, ka lido, tu pievērsi sev uzmanību kaut kādā mērā. Un tad šie jautājumi, cik tālu var aizlidot, cik ātri var aizlidot, cik augstu viņš ir, cik maksā, jā. Pats populārākais jautājums, cik maksā, jā. Ja, no, ja par tādiem kurioziem, tad nu laikam visvairāk tas, kas atmiņā palic, ir tas, kad nepās lidos tā aizturēja drona dēļ tieši. Ejot cauri uzreiz muitā iekšā, drona, tāpēc, ka drona somā un drona nedrīkst un vajag maksāt nodevu, lai ievestu vispār pilsētā un tāpat lidot nevarēsi. Vienkārši varēsi savu somā turēt un ja lidot bez saskaņošanas, tad cietumā, bet nu, lidojām, nesam mājās. Bet kā tad jūs tikāt cauri lidostā? Maksājām. Maksājām. $80 par vienkārši to, lai... tā kā atmuitotu un ievestu valstī, kas bija vienkārši no zila gaisa nokritis kaut kāds likums, nelikums, ierobežojums. Bet nu nācās. Bet tu bija arī variants, ka, piemēram, tu atstāji lidostā un paņem viņu pēc tam, tika tu lido pro? Teorētiski jā, bet tur kaut ko atstāt būtu tāpat kā izmest ārām izkastē. Nu jā, jā. Nu jā, citās pasaules valstīs ar šīm te regulām, jā. Arī, nu, jāuzmanās droši vien, ja lido kaut kur tālāk, uz tālākām zemēm jāpapēta ir viss noteikumi. Jā, lai nesanāk tā, ka tu aizbrauc un tās drons paliek kaut kur. Jā, jā, nu, citās jau pat lidos tās vienkārši noņem nost, vai tev pašā Marokā tur vispār kategoriski pilnīgi pret, tu pat nevari ievest viņu tur. Es tieši nesen skatījos Pītera Makīnena vlogu, kur viņi bija Dubajā, un tur arī viņam konkrēti, viņi bija laikam trīs, kam bija droni,
un pašam Pīteram atņēma dronu lidostā. Mm-hmm. Savukārt viņa čomi, kam nu, arī bija foto tajā dronu somā, šie te, nu, tas drons, viņi kaut kā izgāja cauri. Nav nejausmas kādā veidā. Viņi paņēma pie dziesmas, atņēma dronu, bet nu, veiksmīgi viņš pēc tam lidojot atpakaļ. Saņemt to dronu apakaļ. Jā, jā, jā. Protams, arī tur, cik es sapratu, bija problēmas ar tā drona atrašanu pēc tam. Jā, nu, te, jā, jā. Atpakaļ lidojot, respektīvi. Nu jā, viss ved pie tā, ka vajag pārdomāt un skatīties. Jā, nu, bet Dubais lidos, mums bija tā lidos, tā kā mūsu autobusta vēl sliktāk apmēram. Nu, tad salīdz ir nastāt kaut kādā skapītījais viens atslēdziņas. Bet pats galvenais jau bija tas, ka tas bija sponsorēts drons no DJI un vajadzēja materiālu atpakaļ. Nemaz nevarēja tā atstāt, tev viņu vajag un tev vajag lidot ar viņu. Nu jā, tāpēc arī es biju atspiest maksāt. Jā, jā. Jā. Tā kā kaut kā. Valdi, no kā tev es vairāk bail? No tumša dziļa ūdens. No tumša dziļa ūdens? Jā, ļoti. Kāpēc tā? No nezināmā bail. Jā. Nepatīkami. Zils iepodīs. Labs. Tu sanāk arī daudz ceļo vispār. Kā ir ar fočēšanu ārzemēs un kā vispār, nu, teiksim, tas ir kaut kāds iedvesmas avots vai tu fočē ceļojumos tikai tāpēc, nu, tad, lai tas ir kaut kāds atspoguļojums vai varbūt ir kaut, vai arī bijuši tādi braucieni ar mērķi. Jā, teiksim, iemūžināt to. Mm. Kā nu, vispār... Diezgan atšķirīgi katram galamērķim kaut kā savādāk. Ja piemēram, kaut kāds... Tie kalni ir vairāk priekš sevis sava gara palutināšanai, tad kaut kādas tuvākās pilsētas Eiropas, nu, tas ir diezgan mērķiecīgi, lai počātu, lai taisītu materiālu. Un viens ir, ar ko papildināt savu sociālo tīklu auditoriju un otrs. Nu, stoku fotogrāfija. Diezgan mērķiecīgi, lai papildinātu to stoku bilžu bāzi. Tāpat ir Lietuva tikko 3 dienas, kad ar Mārtiņu izbraucām. Nu, tas bija tīri. Nav nekā tur tāda wow, kas, ko tu brauktu skatīties, bet nu, tev vajag vairāk tā kā tās bildes, lai būtu stokiem materiāls. Nu, stoki ir vēl viena apakškategorija. Apakškategorija, jā. Ko vispār tu vari pastāstīt par stokiem, jo būtībā ir tā, ka kopš es sācu nodarboties un es kaut kā tā kā, nu es nezinu, es neteiktu, ka es tā kā to baigi visiem afišēju, to, ka es ar to nodarbojos, bet kaut kā cilvēki uzzina, iespējams, ka Mārtiņš Vanaks, jā, jā. Mans draugs, jā, pie kā es arī, kam dēļ es varētu teikt, sāku šo visu, to, nu, nodarboties ar stoku. Nu, viņš tur kaut kā ir mani varbūt izreklamēs, jo man ir ļoti daudz cilvēku rakstījuši uzdevuši dažādus jautājumus. Kā tu uz to skaties mūsdienās, ja, jo tagad, nu, valda tā kā tāds priekšstats, ka stoku fotogrāfija ir tad mirusi industrija, kur nekas nenotiek, kur diezgan grūti kaut ko sasniegt. Kāds tavs viedoklis par šo visu? Protams, ir daudz grūtāk nekā agrāk, un es pat man šķiet sāku par vēlu. Ja tā varētu teikt, kad visi jau bija aizgājis tik tālu, ka tie, kas bija uztaisījuši tās lielās bāzes, arī bija tie galvenie, kas grozīja visu to, pirms jums Shutterstock sekundīti. Man dinozauru voltenīgi beidzās. Par stokiem. Jā. Nu jā, nu manā gadījumā tas nav varbūt tāds pamatienākums, bet tas ir foršs papildienākums, ar ko nosakt kaut kādus mazos izdevumus, kas tev nemitīgi krājās, neatkarīgi, vai tu kaut ko uz to brīdi dari vai nedari, tas ir pasīvs ienākums, ko tu var neko nedarīt mēnesi, un tev tā padās, viņš būs un augs, un es domāju, to katram vajadzētu darīt no vairākiem aspektiem, piemēram, kā tur var ievietot tikai augstas kvalitātes bildes, un tas kaut kādā mērā ir arī tavs portfolio. Viens tavs portfolio, otrs, kad ja tev kaut kas notiek ar savām bildēm, tu viņus vari palūkt un atgūt. Tas ir kā ārējais disks pie stoka, no kura vēl var nopirkt tās bildes un kur tu vari glabāt savas bildes. Un daudz tādu punktu, kāpēc to vajadzētu darīt, bet kāpēc varbūt nesenāk ir šī lielā auditorija, kas tagad ir tieši ar tādiem stoka fotogrāfiem.
Bet nu kaut kā. Ja es kādreiz aizdomājos par to, ka tu varētu nodarboties ar to, nu kā tavu pamatdarbu, jo tā stoku un nu, stoku tirgus būtība ir tāda ļoti vilinoša. Nu, tu pats sev nu, pilnā apmērā esi priekšnieks, tu dari to, ko tu gribi, tu plāno savas fotosesijas, tu plāno savu laiku, kā tu vēlies, un nu, tāds tā kā sapņu darbs fotogrāfam, jā? Teorētiski. Nu, teorētiski, jā. Bet praktiski ļoti, ļoti laikietilpīgs, un atdeve ir ļoti lēna, un nav tūlītē, ka tev ir kāds projekts nedēļas ietvaros, un nākošu nedēļu tev jau ir atmaksāts rēķins, tā tu mēnesi strādā, un varbūt tev gada laikā tikai ieskrienās tās bildes un sāk dot atpakaļ. Nu, tādā ziņā īsti to par pamatdarbu grūti būtu uzsākt. Jā, jo man, kad man uzdod šos te jautājumus, pēdējā laikā nav bijuši, varbūt tās cilvēki ir tā kā nomierinājušas, bet ļoti tie jautājumi parasti ir, nu tā kā, tagad es gribu sākt, un visiem liekas, ka tas ir ļoti, ļoti vienkārši. Tagad es te salādēšu bildes, un tad man būs tas, nu tā atdeva uzreiz. Jā, kā jau tu teici, atdeva ir ļoti, ļoti minimāla, tīpaši sākumā. Tev ir jāvēlta ļoti, ļoti, ļoti daudz laika tam, un tas būtībā vēl viens darbs. Jā, un tad es arī vienmēr es teicu, ka nu, tev pašam cilvēkam viņam ir jāizvērtē, vai viņš to vispār var atļauties, tam veltīt laiku, jo kā bija man, es atnākot no šīs te lekcijas, Mārtiņu Vainagu, pusgads aptuveni, nu varbūt bišķiņ mazāk pagāja, tikai, teiksim, izējot cauri visiem saviem vecajiem cietajiem diskiem, visam savam vecajam materiālam, apmēram saprotot šīs te vadlīnijas, kāds tas materiāls tur ir jālādē virsu. Nu, tās bildes tika atlasītas un lādētas vecais materiāls paralēli. Protams, es jau tā kā biju devies un sācis fočēt kaut ko tieši konkrēti stokam. Jā, jā, jā. Bet, nu, pusgads, jā. Un tad, nu, kaut kā es nezinu, manā gadījumā varbūt man sanāca tādā kaut kādā foršā tajā straumē tik, ka man kaut kā tas progress tā ģeometriskā progresija auga, tagad gan tā diezgan, nu, ir nomierinājies, un pēc šiem te, nu, tagad es nezinu, cik 3 gadi pagājuši kaut kā, nu, es nezinu, 3 gadi jau vairāši, es tik ātri lido, 3 gadi. Un tagad jau kaut kādas statistikas to var izvilkt, nu, salīdzināt ar pagājušo gadu, kā tev gan tā un tā, un tad, bet tas nebūtu nav viegli, tas nav tāds, tas vispār, tas nav tāds, tā kā tu, nezinu, no rīta pamosties, nezinu, aiziet brokastu uztaisīt vai vēl kaut ko, nu, tur ir jāstrādā. Un turklāt ir tik daudz cilvēki, kam rezultāti vajag tūlīt un tagad, un šī gaidīšana ilgtermiņā, nu, ne katrs to var. Un tāpēc arī varbūt daudz pamet. Un Īstenībā tas būtu labs, man liekas, piepelnīšanās avots studentam, kuram nav tā kā kuram ir laiks, kuram nav nekāds tur vēl papildus kaut kāds atbildības, kuram nav tur jāstraucās par to, ka viņam tur rēķini nav samaksāti un kaut kas tāds. Tā kā tie studenti, kas mūs klausās un domā par to, ka varētu stokā kaut ko uzsākt, tad es domāju, mierīgi to var darīt. Un galvenais sekot līdzi informācijai, uzņemt ļoti daudz informācijas par visu šo industriju. Bet, nu, lai kādam ieskicētu, ko ar to vispār var dabūt, nu, gada laikā kameru tu sev vari atpelnīt ar tām bildēm, ko tu tur saliec, lai saprastu, varbūt vienam ir dārgāka kamera, vienam ir lētāka, nu. Liekas, bet kamera var atpelnīt. Iespējams. Viss katrā ziņā ir paši rokās. Vai sanāks tas vai nē. Bet mierīgi, vai ne? Mierīgi, jā, jā. Es iet daru. Vai kaut kāds izdevums, kā Photoshop abonementu nosekt. Nu, tādas lietas. Tas man liekas, šīs te tās ir sīkās administratīvās izmaksas, tas ir tik forši, kad ir šāds te papildus tas ienākums, ar kur tu var nosekt šīs te lietas, jo, nu, ne visi mūsdienās var atļauties Photoshop. Jā. Un jo vēl to var sapārot, piemēram, tie Shutterstock ienākumi nāk uz PayPalu, un tev ir PayPal automātiskais maksājums Creative Cloudam, un tad tu pat neko nedari, tev viss pats no sevis notiek, nu, viss notiek godīgi.
Runājot par vispār fotografiju un mūsu mīļo zemīti Latviju, tu valdi sako līdzi, kas notiek vispār industrijā Latvijā. Nu, kā attīstās, kas kaut kādi pasākumi, kaut kādi fórumi notiek, vai nezinu, vai kaut kādas izstādes? Ja godīgi, diezgan maz sakoju, tikai saviem pazīstamiem cilvēkiem. Man pat ļoti bieži kāds no malas, kas īsti nav fotografijā, zina kaut kādas fotogrāfas un man prasa, vai tu zini to vai to, un es nevienu nezinu, es nezinu. Ir kaut kāds loks, kuru es pazīstu un... Nu, cilvēkiem no malas, man liekas, šķiet, ka, tie fotogrāfi, tā ir tāda maza komuna, kur visus jā, pazīst, jā, jā. Bet īstenībā, nu jā, Latvijas situācija, man liekas, ir tāda, ka mums ir ļoti maz, bet tāpat laikā mums ir ļoti daudz talentīgu un ļoti profesionālu cilvēku, un tā skaitā arī fotogrāfi. Un katrs viņš strādā kaut kādā savā tajā nišā, jā, ielīdz savā tajā kaut kādā tādā aliņā, jā, kur viņš tur arī rušinās un darbojās. Un nav tā, ka viss viens otru pazīst. Protams, protams. Nu, katrai tie paši, tas white workshops, kas ir jā. Tieši kāziniekiem vai portretam tendāti. Tur ir sava komuna, nu, mums tur īsti nav ko darīt. Nu, tāpēc kā, ja mēs par dabiņu taisītu kaut kādu workshopu, tad, nu, jābūt konkrētai interesē par to virzienu, lai sapārotu tos fotogrāfus. Nu jā, tā ir. Tā kā, būtībā ir tā, ka ko mēs varam izcināt no tās industrijas. Protams, es teiksim, nesen, ja, pagājušajā gadu biju šajā te Rīga fotošau izstādē, runāju, biju lektors, kā man ļoti fancy nosauc, jā. Tas bija īstenībā ļoti, tā bija ļoti interesanta pieredze man kā tādam, nu, es tāds mazs fotogrāfiņš, jā, kur kaut ko dara, un tad tev uzaicina runāt izstādē lielākajā Latvijas, nu, cik nu viņa ir liela pie mums Latvijā, jā, bet tāpatās gods kaut kāds bija, nu, tur būt un pārstāvēt tajā laikā šo te Fuji filmu, ko savus draugus no Fuji filmu, jā. Bet tāpatās, jā, pārsvarā, tur bija vecās paudzes fotogrāfi ļoti daudz. No jauniešiem es personīgi, nu, varbūt tieši tie jaunie censoņi bija ļoti, ļoti daudz, bet tādi, kas ir, nu, teiksim, mūsu vecuma un bišķiņ vecāki, nu, es tur daudz tādas neredzēju, kas ir tādi ļoti aktīvi un kaut ko dara. Par to arī ir, nu, ka katrs ir savā tajā kaut kādā lauciņā, viņš tur rušinās un darās, nu, bet, nu... Arī daudz atkarīgs no cilvēka, vai tu esi tāds ļoti atvērts fotogrāfs, vai nu tieši uz sevi centrāts un negribi dalīties un varbūt tā, nu, kopoties ar citiem. Tas arī tā diezgan noteicoši. Jā. Mūsu vēl platuma grādiem... Latviešu mentalitāte ne visiem patīk dalīties un nedod Dievs maizi atņems kāds tā ir īstenībā, manuprāt, arī ļoti liela problēma pie mums tā Latvijā. Ir, konkurence ļoti, ir milzīga, un lai kaut ko sasniegt, un, vai tev ir super, super talentīgam jābūt, vai tev ir jābūt izcilam pārdevējam sevis. Jā. Un tad tikai tādā veidā tu vari kaut ko sasniegt un ieņemt kaut kādu, nu, status sabiedrībā, ja, fotos sabiedrībā ne tikai. Parunājam par Instagram? Aiziet. kā tev liekas vispār, vai Instagrams ir numur viens platforma priekš fotogrāfiju? Šobrīd, šajā laikā 2019. Tādēļ sevis prezentācijai vai... Kaut vai, jā, jā. Es domāju, ka nē. Tāpēc, ka manā gadījumā Instagram bildes ir viena daļa, bet pelnos ar citām. Tas ir tāds, tā kā hobijs un pašreklāma. Finansiāli es darbojos citā vispār nozarē, kuras bildes es nelieku Instagramā. Un tad, nu, tā auditorija, kas Instagramā seko vairāk tādām hobiju tipu bildēm, izbraucieniem, dabai, turismu, tādai kategorijā. A vairāk tas, ar ko tu var nopelnīt, paliek starp pasūtītāju tā kaut kā. Jā. Jo, nu... Bet ir laba ziņa, ļoti daudz Instagramā ienāk profotogrāfi un viņš varbūt tas kaut kādā veidā pamainīs to visu sistēmu.
kā Instagrams tiek pasniegts, jo tas jau viss sākās no tādām filtriņu bildēm. Nu, lai aizietu līdz pro līmenim kaut kādam tādam, ka tev sekotāji seko tev dēļ zināšanām, nevis dēļ, vai nu kas tu esi, vai kāds ir tās bildes vajadzīgs laiks. Bet ir parādās daudz atpašu. Pats arī īstenībā gribētu varbūt pāriet uz tādu tāda tipa Instagramu, ka tu liec arī savu profesionālo darbu. Bet tā ir cita auditorija, un tad tev bezmums arī viss no jauna jāsāk, jo tev jau sako citu mērķu vadīt cilvēku. Jā, nu, ir, protams, tā, ka Instagrams ir kaut kāds tāds, tā kā, nu, tā ir komūna, pirmām kārtām, jā, tas jā. Ir tāds, nu, tā arī ir bijis, man liekas, no paša laika sākuma, nu, kad kopš Instagrams vispār pastāv, ka tas ir bijis, nu, tāds, teiksim, draugu padarīšana. Mm-hmm. Vienkārši laika gaitā tas tā ļoti komercializējas un ļoti daudz cilvēku, nu, teiksim, ir atraduši veidus, kā, teiksim, pelnīt iztiku, darbojoties Instagramā. Un, protams, ka tas viss ir īpaši, nu, teiksim, ļoti jauniem fotogrāfiem, jā, vai vienalga, nu, tā kā kaut kādiem blogeriem un tā tālāk, tas tās ļoti vilinošs pasākums, nu, kā forši lietas bildītas, tev laiko bildītas, komentē, un tad tu vienkārši pelni ar to naudiņu. Kā tev pašam ir sanācis ar kaut ko, nu, ar kaut kādiem lieliem klientiem sadarboties tieši Instagram dēļ? Vai nu, kāda vispār tava pieredze ir saistībā ar šo te, nu, sadarbību, kaut kādu, varbūt, līdzekļu iegūšanu? Tieši pateicoties Instagramam. Tāds spilgtākais un lielākais droši vien Lijā, kur bija vairāku gadu, vairāk kārtīgas sadarbības, diezgan apjomīgas, un tie paši Instatripi ir divas gadus no vietas, un kaut kādu saidšūti, kas ir diezgan lieli. Nu, tas bija tā paši, jo, un tas viss sākās no Instagram, kad no Enjoy Latvijas pirmsākumiem, kad caur to tev uzrunāja, caur to iepazinies, un tālāk jau. Īstenībā ļoti bēdīgi, kad Lijā vairs nerīko vietējiem censuņiem šos te braucienus. Tā kā, ja kāds mūs klausās no Lijā, uzrīkot vēl kādu, mums ļoti patīk. Ne, jā. Kaut kas jau tur notiek, it kā cik es sekoju līdzi, kaut kas notiek, bet viņi arī ir to savu kaut kādu to darbības principu pamainījuši. Mm-hmm. Un tur vairāk uz food blogeriem tēmāts un uz tādiem ārzemju turistiem, kas Latvijā apceļo. Nevis, nu, tādi jau kā viņiem bija tā pamat, nu, tā darbība, tas darbības princips, jā, lai piesaistītu Latvijai šo turismu. Mm. Un droši vien, ka tas laikā tā vienkārši likumsakarīgi, ka viņiem Protams. Bija jāpārslēdzās. Nu, tā mūsu atdeva jau arī, nu, ja viņu izmērīt, nu, viņa nav tik liela, lai viņi ieguldītu mūsu pašu latviešos, kas apbraukā Latviju, kā ieguldīt kaut kādos austrumeiropiešos, vai kur tā auditorija tiešām varētu atnākt atpakaļ uz Latviju. Mēs jau varam piesaistīt vairāk vai mazāk tikai pašus latviešus, kas jau šeit ir. Nu, diezgan likumsakarīgi, bet žēl bija baigi forši, kad vairāk latviešiem tas bija tēmēts. Kaut gan arī tagad, piemēram, tikko Linda brauca, izvadāja to meiteni, nu, kaut kā jau. Čau, Linda. Ja tu mūs klāsies arī čaulīm. Tā kā tā. Bet vispār par to Instagram, nu kāds jau tev uzraksta, uzrunā, kaut ko nopērk no tām bildēm. Nu nav tā, ka nekā nav, bet nu pamat ienākums tas noteikti nav un visticamāk. Bet tas jau it kā, man šķiet, ka tas jau viss ir tevis paša rokā. Ja tu to uztver kā tādu, nu, varētu teikt, pamat tādu, nu, nezinu, vai tas ir tāds hobijs, vai tiešām tu to uztur kā darbu, jā, ja tu strādā pie tā, tad arī, nu, agrāk vai vēlāk, ja kaut kāda atdeva no tā rodās. Tieši tā, nu, jā. Mēs jau esam, īstenībā, diezgan slinki, mēs ieliekam divas bildes nedēļā un ieliekam tādas, kuras aizies, nu, un viss ir cilvēki, kas diezgan mērtiecīgi strādā pie tā ražo saturu, kas ir diezgan tāds patīkams tam sekotājiem un to visu kontu pārvēršu par tādu darbu. Tur ir reāli daudz jāstrādā. Tev sevi jāpadara par produktu. Mēs jau, mums lielākā kļūda ir, kad mēs nepadaram skatītāju ieinteresētu pret sevi, bet pret savām bildēm.
Nu, kad mēs beidzam likt smukas bildes, mums beidz sakot. Bet ja visi sako Aleksam, kurš ir populārs Aleks, tad vienalga, ko tu liksi, ko tu reklamēsi, to esi tas, kāpēc cilvēki sako. Un, un tur jau tas lielākais darbs padarīt sevi par tādu, lai tev sakotu, lai tu būtu interesants, lai tu konstanti liktu sevi, kaut ko ap sevi, iesaistīt savā dzīvē, būt patīkams, nebaidītos no tevis. Nu, tā diezgan dziļa tad jāpārēc. Jā, jo tas ir, bet tas redz, man liekas, kad sākumā tas tā nebija, tas ir tagad, nu, izveidojies par to, tā, nu, kad cilvēkam patērētājiem ir nepieciešama tā personība, ja? Viņš vairs neseko līdz. Tāpēc, ka ļoti daudz tādi, kā esam mēs tādi. Jā, jā. Ja pirms tur 5-6 gadiem šis te mūsu koncepts, jā, strādāja, un viss bija forši, jā, tur braukājām apkārt, fočējām smukas bildītes un likām. Un ar to pietika. Un ar to pietika, jā, tad tagad ir bišķiņ tā industrija pamainījusies, nu jā, un tad attiecīgi atkal ir, teiksim, jāpārkvalificē savu darbību, lai tu būtu trendā. Nu jā, ja tas ir tavs mērķis, tad jā. Bet mūsu gadījumā šķiet nevienam. Instagrams nav pašmērķis, un tas vienkārši tāds papildus mērķa auditoriju vai papildus bāzi, kurā mēs vienkārši ņemamies. Neviens no mums nestrādā uz Instagram tā tīri no rīta līdz vakaram par to statistikās un dziļi iejot tajā. Bet varbūt vajadzētu. Jā, vai ne? Valdi? Super populārs jautājums vienmēr un visur izskan tajā brīdī, kad tu uzdod jautājums, nu, kādam, lai uzdod jautājums tev kā fotogrāfam, kādu aprīkojumu tu lieto? Labu. Protams, ka labu. Es lietoju tādu aprīkojumu, kas var sasniegt to, kādu rezultātu es gribu dabūt. Nav starpības ne brandam, ne cenai, ne kam. Ja to var dabūt, tas aprīkojums, to kvalitāti, ko man vajag, tad lai kurš tas būtu. Vai Nikons, vai Canons, vai Sony, vai jebkurš. Tev ir jānostāda savi mērķi, un ja tas aparāts spēj to mērķi sasniegt, tad tas der. Ja nespēj, tad tev vajag vai nu krutāku, vai dārgāku, vai... Jā, jo nu, uz šādi jautājumi ir grūti atbildēt, nu tā kā, kurš tad būs tas īstais, ja? Viss jau nāk ar pieredzi, ja? Un, nu, ideālā pasaulē droši vien cilvēkam būtu jāizmēģina visu brandu ražotās kameras, lai saprastu, kas tad viņa, nu, vajadzībām ir visatbilstošāk. Nu, jāsāk jau ar to, ka katram jāsaprot savus virziens. Nu, tad, kamēr tu fočē visu, tikmēr tev, nu, varbūt nav tādas izteiktas fīčas, ko tev vajag specifiskas, lai tikai tev viņas derētu, bet tad, kad tu savu virzienu atradzi, vai tā ir produktu fotogrāfija, vai pasākumi, vai kas, tad jau tu zini, ko tev vajag un kas tev trūkst. Pašā startā, man liekas, pilnīgi nav, kura kamera, kas tikai fočē. Jā, kaut vai telefons. Kaut vai, tu arī telefonā manuālo settings var uzlikt un... Tieši tā. Bet, protams, ja tev ir vairāk pīcis un tu startā var paņemt labu kameru, tev tas ātrāk. Ātrāk aizies un bišu kvalitatīvāk. Atskatoties sevi, nu, tādu vāju aparātiņu paņemot un sākot, nu, ir vienkārši grūtāk ieskrieties. Bet zināšanas no tā nepalielinās, vienkārši mazliet vieglāk, bet zināšanas palielinās no pieredzes. Nu jā, tiešām, manuprāt, arī jāsaprot, ko tu gribi un vai tu tiešām to gribi. Jā, un, nu, daudziem tās naudas ir tik daudz, cik ir, un teiksim, nezinu, tur atdot visu par kaut ko, vienu tur, nezinu, bodi, nenormālu krūtu. Jā, varbūt tev, nezinu, tu sapratīsi to, ka tev varbūt nemaz tas nepatīk. Jā, un tad ko, nu, nē, nu, protams, var jau pārdot, bet rezultātā tu tāpat būs zaudētājos. Jā, nu, un tad tas, ja tu, piemēram, nopirks kaut kādu bišķiņu lētāku kameru, vecāku tur, bet, nu, tu jau viņu spēsi izdarīt to pašu, ko ar to jaunu. Sekundi. Jā, sirsniņi. Beidzās tev? Es tagad nesen skatījos un joprojām skatos vienu Džeko Angļu produktu fotogrāfu, kas ļoti, ļoti labi paskaidroja, kā viņš pārgāja no Canon uz Nikon, no Nikon uz Sony un kāpēc tas ceļš viņam bija tāds. Un viņš tikai atkārtoja to, kad viņš pārgāja tikai vienīgi pēc nepieciešamajām fīčām, priekš settingiem. Ja vienam brendam tas nav un otram ir, viņš pārēc to, kuram ir, ja viņam to vajag.
Nu, kaut kas bija Nikonam, lai pārietu no Canona, un tagad tas ir Sony, un pārgājis Sony. Nu, vienalga, kurš tas būtu brands, kurš tas būtu ražotājs. Jā. Tā kā nav svarīgi, ar ko fočēt. Galvenais to ir darīt, un ja tev kaut bišķiņi ir tas, nu, tas klikšķis, ka tu to gribi darīt, tad vienkārši kaut vai ar to pašu telefonu. Protams. Fočē un priecājies, jo tas tomēr ir tāds forša laika pavadīšanas veids, ar kuru, nu, varbūt tās tuvākā vai tālākā nākotnē varēs arī kaut ko nopelnīt, varbūt kaut kur aizbraukt, tamdēļ, lai nofučētu kaut ko, vai, nu, kā nu kuram tas strādā, jā. Lai gan es arī esmu izgājis cauri tam periodam sākumā, kad šķita, ka tehnika ir tā, kas uz ko ir jākoncentrējis un kas dos tev tās labās bildes, jo visi šie daudzie video YouTube review paskaidrojumi, kāpēc šis ir tik labs, ir tik tādi iespaidojoši, un tev liekas, ka tev arī to vajag, un jau tev tas būs, tad tev sanāks, un būs tas rezultāts, bet tā nebija. Arī, es atceros, nopirkt pirmo reizi to visdārgāko objektīvu, kas bija 2000 eiro vienreiz. Un es nezināju, ko ar viņu īsti darīt. Es vienkārši koncentrējos vairākus mēnešus, lai dabūtu to objektīvu. Es viņu dabūju. Man viņš bija tā kā tiem krutiem fotogrāfiem. Bet ko ar viņu darīt? Nu, to pašu, ko tu dari ar to lētu objektīvu. Jā. Neko tev tas nemaina. Nu jā, tas spiediens ir diezgan liels no tādiem publiskajiem fotogrāfiem, kas reklamē tomēr savā ziņā visus tos. Tas ir ļoti liela, es to nosāku kaut kādā mērā pa tādu, nu, sērgu, ka tev tu esi spiests, tā kā, nu, nezinu, skriet līdz tam, neapzināt, skriet līdz tam, un tas tev liek visu laiku domāt par to, ka, oh, tur man nav labi, man vajag to, man vajag šito, jā. Jā, tieši tā, un, tieši tā. Beigās tu aizmirsti par to pamatlietu, no viss, kāpēc tas vispār notiek, jā, nu, kāpēc tu to dari, un... Bet, nu, visam ir jānonāk. Tieši tā. Runāt par profesionālu darbību. Kas tavuprāt ir profesionāls fotogrāfs? Un kurā brīdī tu vari sevi saukt par profesionālu fotogrāfu. Nu, tu sev uzskati par profesionālu fotogrāfu? Jā. Nu, es varu pateikt, kāpēc. Tāpēc varbūt netik ļoti kā dēļ radītā stafa, kurš ir pietiekami ok, kas ir derīgs un kas kotējas, ko pērk un kas, nu, kas ir gan ok, bet vairāk dēļ attieksmes. Kas ir profesionāls fotogrāfs? Tīri, nu, vairāk. Nu, protams, tā ir iekārta, bez tā tu nevari vispār šajā sveirā darboties, tev vajag būt labai tehnikai, bet ir arī neprofesionāli fotogrāfi ar labu tehniku, un arī ar labām bildēm viņi joprojām ir neprofesionāli tieši savā uzvedībā, pieejā pie darba, termiņu izpildē, pasūtījumu apstrādāšanā, gala produktā, nu, kaut vai no tādām basic lietām, kā ierasties laikā, būt pienācīgā izskatā, izturēties pienācīgi, ja tās ir kāzes, tad tās ir kāzes, ja tā ir konferences, tad tā ir konferences, nevis sporta tērpā, nu, viss šīs lietas, nu, beigās arī produktam ir jābūt kvalitatīvam, un tas viss kopā, es domāju, rada to profesionalitāti, kaut kā tā. Tā ir, es tev pilnīgi piekrītu tam, kad, nu, protams, tu vari tur teikt un darīt, bet nu, šī te attieksme parāda to cik profesionāls tu esi un tā pieeja tavējā. Bet būtībā, kurā brīdī tu esi tev sev pieņemsim pateicis, no tagad es, jā, tagad es esmu profesionāls. Nu, kurā brīdī varbūt droši vien, ka tu esi pateicis, bet kurš, kad tas notika, nu, tā kā, kurā brīdī? Visticamāk, ļoti nesen, tikai tad, kad varbūt aizgāja no tā pamatdarba projām, un foto palika kā pamatdarbs, un tad, kad tu sāc iegūt jaunus klientus pats, nevis no pazīšanās, bet no atsauksmēm, no rezultāta, tas tev dod tā kā jaunas darbs, un tu saproti, ka tu dari tā kā pareizi, un tas strādā, un acīm redzot, tas ir tas, ko vajag. Jo tev var vienu reizi nošaut garām vai nokomunicēt slikti, un visi tev pazūd tas kontakts un tas klients. Nu, tajā visā arī slietas, laikam, tā profesionalitāte.
Nākamā lieta. Nu, es nezinu, kā ar tevi īstenībā, tāpēc es tev jautāšu. Bet es varu piebilst uz tevi. Jā, lūdzu. Es joprojām neuzskatu, ka tas materiāls, ko es radu, ir tā maksimālais, kur es varu aiziet. Es joprojām domāju dažreiz, kad es neko nesaprotu un neko nemāku. Un man vēl vajag mācīties un mācīties un mācīties. Nu, tā ir tāda blakus, laikam, kārtīgam un profesionālim arī visu laiku jāgrib papildināties un mācīties. Un, nu, nevar uzskatīt, ka tu zini visu, jo tu nezini visu. Daudz fotografijas nozars, kurā tu nemaz neko nezini, jo tu strādā citā. Tā kā arī visu laiku ir jābūt gatavam vēl mācīties, vēl uzzināt, vēl Jā, un tieši mans nākamais jautājums, es gribēju tev jautāt, nu, es tev noteikti arī tas tā ir, kad, nu, bieži tev pašam savu darbu nevisai patīk, droši. Jā. Jā, tas rezultāts, it kā tu esi maksimāli visu izdarījis, no tīrākās sirds ļoti profesionāli, jā, un tas rezultāts, tu uz viņu skaties, tev liekas, nu, ir okei, okay, bet, nu, kaut kas nav, un tev liekas, nu, kas tad tur, nu, es jau tur, nu, jā, nu, es māku, un it kā man saka, ka es māku fočēt, bet tev pašam liekas, ka, nu, tomēr tur kaut kas nav. Kā tu vispār ikdienā, nu, dīlo ar to sevis tādu, tā kā, kritiku, jā. Kā tu to visu pārmauli, jā, lai, nu, lai forši, lai tev nav tā, ka tagad vienu dienu tu piecilies, un tam dēļ tu vienkārši negribu fočēt, negribu, tā kā es neko nemāk. Es domāju, ka viss ir okei, okay, ja tava darbība ir diezgan konstanta, tādā ziņā, ka, nu, tu dari diezgan līdzīgi tam, ko tu dari šodien, tu dari rīt un parīt, bet tev ir acīm redzama izaugsme tajā. Ja tu paņemtu gadu no savas pēdējās fotogrāfijas, tavs radītais saturs ir diezgan līdzīgs, bet no gada sākuma līdz gada beigām tu esi audzis un tas saturs paliec labāks, tad viss ir pareizi. Jo arī šobrīd skatoties uz stafu, ko es radīju pirms mēneša, man viņš vairs liekas, nu, netik labs kā tajā brīdī, kad es viņu radīju. Un tagad man liekas stafs, ko es radu šodien, ir labāks. Un tad viss ir okei. Okay. Ja tu audz tavu pamazītēm audz saglabājot, pieturoties pie tā sava konstantā satura, tad viss ir okei. Okay. Forši, labāk. Ļoti labi, redz, tā. Jo man personīgi ir tā, ka ir īstenībā ļoti daudz arī pēdējā laikā bijuši darbi, kur es sev pasaku, o, jē, vecīt, šitais ir ritīgi labs. Protams, nu tur vienmēr var pie kaut kā piekasīties, bet es ar, piemēram, nu, ja tas ir klientam veidots saturs, jā, un es ar tīrāko sirdsapziņu viņu atdodu, un man liekas, ka otru reku šeit viss tur no manas puses ir labi, un no cilvēka puses ir labi. Nu, tā kā klientam noteikti, nu, arī vajadzētu patikt, protams, mēs to nezinām, bet, nu, ja tu saņem pozitīvu feedback, tad jau vispār ir viss ideāli. Bet es personīgi vienmēr cenšos tā kā sev nomierināt un apzināties to, kad, nu, tā kā, tā kritika pret sevi, viņa gan jau ka nekad nepazudīs. Jā? Tieši tā. Ja tu procesā esi ielicis visu sevi, visu to labāko, nevis tur nohalturēs, jā, tad jau tas rezultāts, nu, viņš nevar būt slikts. Jā. Tas ir tas, kas, nu, kā es ar to tiek galā un ko es arī, nu, iesaku citiem cilvēkiem, kas ar to nodarbojas un kuram ir, nu, kaut kāda tāda problēma, kad Nā, nu jā, es jau tur, ko tu esi tur. Jā. Grūti jau arī, grūti redzēt to izaugsmi, ja tu mētājies pa gaisu tieši tajā fotogrāfijā. Tu vienu dienu bildē pasākumu, otru dienu dabu, trešajā dienu čipsu pakas. Nu, ka tev nav kaut kā savas virziens, kurā tu esi nostājies, lai tu varētu izmērīt apmēram to attīstību vai tieši degradāciju. Jā, nu, piemēram, varbūt tās tā konkrētā, nu, ja tu nestrādā konkrētā nišā, bet tu mētājies, tas tādā, nu, kaut kādā, varbūt ilgtermiņā tas ir grūti, bet īstermiņā, manuprāt, tas tev tā kā, nu, audzē tavu līmeni, jo tu spēji tā kā pielāgoties dažādām situācijām, jā, spēji ātri reaģēt, un tas, piemēram, kas, nu, ko es, teiksim, esmu aizguvis no
ekstrēmo sporta veidu fočēšanas. Tā ir tāda tā kā nu, ātra reaģēšana uz situācijām, ir īpaši, piemēram, kaut kādos pasākumos, ja kāzās vienalga kaut kur, tu vienmēr spēji noorientēties situācijā un, nu, tev nav tāds, ah, es tagad kaut ko, nu, tā kā, nu, nesanāc, jā, vai kaut kas. Ja, jo ar ekstrēmo sporta veidu tur noteikti viss tik ātri un tev ir jānoķer tas īstais brīdis, ja. Un, respektīvi, jebkura darbība, ja, tev kaut kādā mērā, nu, izglīto un ceļ tavu profesionālo līmeni, ja. Nu tā kaut kā. Kaut kā tā, forši jauki parunājām. Un, tas ir viss pēdējais jautājums? Ja tu vēlies, tu man var kaut ko pajautāt, varbūt. Man vajadzētu sagatavoties. Nu labi. Ok, es tev varu uzdot vienu foršu jautājumu, manuprāt. Nu, atkal atgriežoties pie Instagrama, ļoti daudz, nu, vispār Instagrams balstās uz kaut kādām sadarbībām, noteikti, jā, nu, mūsdienās tas tā ir vienkārši izveidojies, ar ko tu gribētu sadarboties, un, vai tev ir varbūt tās kāda sapņu sadarbība, kolaps, ar vienalga, ar ko, jā, kā tu to esi iedomājies, un nu, pats, kā tev gribētos, lai tas būtu, nu, kā tas bija pirmsākumos, un īstenībā arī joprojām, lai kā būtu pagriezies tas, Plato virziens, tomēr ļoti gribētu ar Not Geo kaut kādā kontekstā kaut kur aizbraukt, kaut kā vai nu backgroundā, vai nu kā asistents, vai nu kā kaut kāda projekta izpildītājs, bet Not Geo tas būtu sapņus šķiet kaut kā tā, kaut kur paceļot zem viņu uzdevumu vai kaut kādā veidā sponsorēts no viņiem, lai tas kaut kā nu, apmēram topos. Es tikko izdomāju vēl vienu jautājumu. Kā tev pašam ir, nu, runājot par šiem te darbības virzieniem, tev droši vien ļoti daudzi asociē kā ar tādu dabas fotogrāfu. Kā tev pašam šķiet? Kas vairāk tu esi, tā kā? Nu, uz ko tu vairāk koncentrēsi un ko tev, piemēram, ko tev labāk patīk darīt. Jā, jo skaidrs, ka šī dabas fotogrāfija ir ļoti tuva, jā, mums visiem, nu, vairāk vai mazāk, jā. Un tāpēc, ka ļoti, ļoti daudz cilvēki saista, nu, noteikti ir tas, protams, lielā mērā tas ir pateicoties sociāliem, Instagramam, jā, šai gadījumā, jā. Kā tev pašam, kur tev patīk būt labāk, ja, šajā te komerc fotogrāfijā? Jā. Vai tomēr te dabā? Vai? Nu, daba ir kaut kas tāds, ko es fotografēju priekš sevis, ar ko varbūt nav tik viegli nopelnīt, bet komerc fotogrāfija ir to, ar ko var nopelnīt. Nu, tad tev kaut kā jābalansē starp to, kas tev patīk un starp to, kas patīk tev maciņam. Bet, jā. Nu jā, nu, visdrīzāk joprojām es sevi sauktu kā dabas fotogrāfu. Tā zināšanas visvairāk ir tomēr tajā, jo produktu fotogrāfijā man vēl ir tik daudz, ko es gribu apgūt, lai varētu tā konkrēts jau saukt par komerciālo produktu fotogrāfu. Bet tas ir savā ziņā tas mērķis, varbūt uz ko gribētos iet tuvāko gadu laikā uz produktu fotogrāfiju, kas ir viena no ienesīgākajām fotogrāfijas nozarēm. Kaut kā tā, bet ir jauna fotogrāfijas kategorija mūsdienās diezgan populāra un strauji augoša, kas ir socmēdija fotogrāfs, kur vajag ne baigi iesteidžotas bildes, ne daudz apstrādi un ātru rezultātu, lai vienkārši uzturētu brenda sekotājus ar tādu produktu atveidošanu dzīvā vidē, mājās, darbā, jebkur produkts kaut kur ir, viņš kaut kur figurē, tu to nofočē diezgan smuki, bet tu neieguldi tajā visu dienu, lai uztaisītu setu, lai vēl vienu dienu apstrādātu, tev ir tāda ātrā realizācija, un tas paliek baigi populāri cilvēkiem, kas tieši mārketingā strādā šī ātrā
Tieši, jo tas neskaidrās īsti mārketinga materiāls, tas ir digitālā mārketinga materiāls, kuram nemitīgi jāmainās. Katru dienu tev jābūt bezmēdēj vienam postam, un tu nevari katru dienu likt iesteidžot perfektu mārketinga materiālu. To tu liec baneros un televīzorā. Bet tādu digitālā mārketinga satura fotogrāfu paliek aizvien vairāk un aizvien vairāk pieprasīt. Es pastajā darbojos un redzu, kā tas strādā. Tā kā... Izklausās, ka tā varētu būt tāda nākamā trenda lieta starp vairākiem fotogrāfiem. Gan jau, ka tā ir. Tu saki, ka tas jau ir sācies, tad tas šobrīd notiek. Kā mēs zinām, Latvijā viss notiek krietni novēlotāk nekā visur citur. Nu, kaut vai šie paši produkti pret foto tev atsūta alus kasti vai čipsu paku, nu, tādi personības viņu vienkārši noreklamē, lai parādītu, ka viņu lieto, bet tādi, kam sako, tā ir dēļ bildēm, viņi cenš to nobildēt smukāk. Un tas ir arī tas, ko grib tas brands, tas pasūtītais, tāds smukas bildes ar viņu produktu. Un tas paliek aizvien pieprasītāks. Kaut kā tā. Nu, kaut kā tā. Tur dzīvos redzēs, kā tas viss iegrozīsies. Paldies, Valde, par sarunu. Apusē. Forši. Jā. Cerams, rezultāts arī būs labs. Un visiem patiks. Tā kā tā. Paldies, ka klausījāties. Tiekamies nākamreiz.